Labdien, cienījamie klausītāji! Labdien, mīļie pūtē mūzikas fani, kolēģi, draugi, radinieki. Labdien, visi, kas atrodas uz skatuves, gan šis orķestris, gan nākošie orķestri. 2013. Gadā vispārējos latviešu dziesmas un deju svētkos pūtē iedibināja jaunu tradīciju spēlēt latviešu mūzikas koncertu, dziesmu kārtu laikā, protams, spēlēt latviešu komponistu pūtē mūzikas koncertu. Tas turpinājās arī pagājušā gadā, un, protams, mēs gribam saglabāt šo tradīciju un katru gadu izveidot pūtē mūzikas koncertu, jo mums ir ar ko lepoties. Ja mēs paskatāmies bibliogrāfiski vai, teiksim, dažādos pieejamos materiālos, komponistu biogrāfijās, ir ļoti daudz, vairāk nekā pēdējos 20 gados, ir ļoti daudz latviešu komponistu uzrakstījuši mūziku pūtē orķestriem. Mēs esam tā paskaitījuši ap kādiem 200 skaņdarbiem. Protams, tās ir aranžijas, pārstrādātas, teiksim, seno laiku mūziku un popmūzikas aranžijas, bet ir arī ļoti daudz oriģināla mūzika. Šodien jums būs ļoti krāsaina programma, kā jūs programmā redzējāt, ļoti dažādi komponisti, ļoti dažādi orķestri. Mēs ļoti ceram, ka jums tas viss patiks, un jūs būsiet arī pūtē mūzikas fani vēl lielāki nākošajos koncertos. Mēs ļoti ceram, ka nākošajā koncertā, kas būs pēc gada apmēram, mēs tā plānojam pēc gada, ka viņš arī varētu notikt vēl pilnākā zāle, un vismaz jūs noteikti būsiet šajā zālē pēc gada. Tiešām, paldies! Paldies liels! Uz skatuves jūs redzēt šo krāsaino orķestri, fantastisku orķestri, kas man, es atļaušos teikt, tiešām unikāls orķestris. Unikāls orķestris, jo viņš pastāv, mēs sanācām 2:00, vai ne? Tātad no 2:00 līdz 4:30 orķestras pastāv, jo viņš sanāca no visas Latvijas diriģenti. Jūs redzat dažādu, varbūt kad arī pazīstiet, dažādu pūti orķestri diriģenti. Mēs nospēlēsim programmu, un orķestrs vairs nepastāv. Protams, ļoti žēl, ka tāds orķestrs nepastāv, bet mēs ceram tikties arī nākošajā gadā. Latvijas pūtēju orķestru diriģentu orķestris programmu atklās jau tradicionāli otro reizi ar mūsu nebaidīšos teikt visnozīmīgāko personību latviešu pūtēju mūzikā Gunāru Ordolovski un viņa vienu no 10. Mērāmajiem maršiem, maršu Jelgava. Turpinājumā dzirdēsiet divu šī gada jubilāru, dzīves nozīmīgu jubilāru skaņdarbus Viļņa Šmīdberga, redz, kur jāja trīs bajāri, kur pirmo reizi spēlējām 2016. Gadā Kurzemes dziesmu svētkos, un Andra vecumnieka Saziedēja gaiļa pīši, kurš bija īpašs skaņdarbs ar to, ka to pirmo reizi dzirdējām pirmajā pūtēju orķestru diškoncertā 2003. Gada dziesmu un deju svētkos. Atskaņo Latvijas pūtēju orķestru diriģentu orķestris diriģē Haralds Bārziņš, Guntis Kumačevs un Jānis Puriņš.
Tagad neliela pārbūve pirms nākamā pūtēja orķestra, kurš būs pūtēja orķestris fanfāra. Pūtēja orķestris fanfāra šogad svin savu 25. Jubileju. Orķestra vārds gan ir sanāks. Pirmo reizi tas pieminēts 1959. Gadā, kad diriģenta Kārļa Vītoliņa vadībā Rīgas rajona kultūras namā tiek nodibināts orķestris. Interesanti, ka tas ir Berģos. Pavisam ne tik tālu no orķestra pašreizējās mēģinājuma vietas,
Juglas mūzikas skolā. Šī orķestra darbības laikā noteikti jāpiemin tādi pazīstami diriģenti kā Augusts Krisbergs un Māris Grūtups. 1999. Gadā Jānis Grahojskis izveido orķestri, atjaunojot nosaukumu, lai gan citādi tie ir divi pilnīgi nesaistīti kolektīvi, kurus vieno tikai skanīgais vārds. Orķestris pamatā tiek veidots no Rīgas skolēnu pils orķestra mūziķiem, kuri vairs īsti neatbilst skolēnu statusam, un Rīgas otrās mūzikas skolas audzēkņiem, kurā Jānis Grahojskis ir pūtei nodaļas vadītājs un orķestra diriģents. Šajā laikā orķestris vairākas reizes ir devies ārzemju braucienos un piedalījies konkursos Beļģijā un Slovenijā. Kopš 2001. Gada šajā orķestrī muzicēja arī pašreizējais orķestra mākslinieciskais vadītājs Mārcis Miķelsons. No 2009. Gada pēc Jāņa Grahojska uzaicinājuma strādā kā otrais diriģents, bet kopš 2013. Kā galvenais diriģents. Orķestrī šajā laikā kādu brīdi darbojušies arī citi diriģenti – Kristīne Antonova, Austris Apenis, Katrīna Kivilniec Cābule, Māra Lemkena, bet pašlaik orķestra otrais diriģents ir Reinis Sprūde, kurš orķestrī muzicē kopš bērnības. Kā jūs redzat programmā, tad skanēs divi tādi nozīmīgi skaņdarbi. Mūsu leģenda, pūtē mūzikas leģenda Mendels Bašs, ir uzrakstījis brīnišķīgu skaņdarbu ar nosaukumu Svinīgā mūzika. Ļoti romantisks stāsts ar fanfārām un ar visām tādām ar ļoti lielu spēku, tāds, kāds viņš pats bija. Un tiešām arī šajā gadā mēs plānojam nedaudz arī atzīmēt viņa tādu jubilēju, 19. Gads un tādā pusapaļu jubilēja. Viņam ir 105 gadi. Un skanēs viens viņa skaņdarbs. Un Jānis Ābols savukārt ir bijis ļoti aktīvs 80. Gados, 90. Gados, ļoti aktīvs pūtē mūzikas fans, ļoti aktīvs pūtē mūzikas diriģents, ļoti aktīvs pūtē mūzikas aranžētājs savam pūtē orķestram Sīrijus, pēc tam arī lielvārdē, daudz komponējis, daudz rakstījis. Un šodien pūtē orķestra fanfāri atskaņojumā skanēs viņa rakstītās trīs latviešu tautas dziesmas. Es nopirku melu zirgu, tumšas naktas zaļa zāle, ir bija gula ceļmalāja. Tātad mēs gaicinām uz skatuves. Var nākt jau pūtē orķestra fanfāra? Labi, tātad aicinām skatuves pūtē orķestra fanfāru un diriģentu Mārci Miķelsonu.
Nākošais orķestris ir Rīgas Tehniskās universitātes pūtu orķestris SPO vai studentu pūtu orķestris, kā viņš kādreiz saukts, gan ar saīsinājumiem, gan bez saīsinājumiem. Hermaņa Eglīša dibinātais orķestris 1969. Gadā. Man jāsaka tā, ka man bija ļoti liela laime iepazīt Hermaņa Eglītu un arī spēlēt šajā kolektīvā. Man liekas, ka es nepilnas 15 gadus nospēlēju, arī pēc tam strādāju par diriģentu un par mākslinieku vadītāju arī pāris gadus. Un kā es aizgāju projām no orķestra no 92. Gada, šī kolektīva galvenais diriģents, ja mākslinieks vadītājs, ir Māris Martinsons, un joprojām viņš ir spēka spēks kaulos, un tas ir, tiešām mēs varam novēlēt Mārim tik ilgi ar orķestras, neturās diriģenti, ja nedaudz diriģenti turās. Orķestris ir ļoti, ļoti kustīgs, ļoti labā nozīmē kustīgs arī Hermaņa Eglīša laikos. Daudz soļoja, ieveda mums Latvijā soļošanas tādu, nu, paraugu demonstrējumu. Soļoja gan saucamā čūskā, gan visādos kustībās. Un tas nav defilēkās tagad mūsdienās to saka, bet tā bija tāda kustība, orķestra kustība, daudz spēlējām. Un kā viņš pats savā laikā teica, pūti orķestris ir tik ļoti mobīla vienība un tik ļoti daudzkrāsaina vienība un tik ļoti tāda plaša vienība, ka var spēlēt uz jumta un pagrabā, uz kuģa un sauszemē, visur, kur var spēlēt pūti orķestris. Un gan visos cilvēka nozīmīgos dzīves posmos, tad, kad viņš piedzimst, tad var būt pūti orķestris klāt. Un, diemžēl, tad, kad arī cilvēks aiziet taisaulē, tad arī bērēs. Un viņš ir tāda liela leģenda, kas man ir bijis skolotājs, un ielic šim kolektīvam, kas tagad nāks uz skatuves, ielic tiešām to rūdījumu, to spēkavotu un to kustību, kāda ir, ar ko mēs visi zinām ar SPO, ar vārdiem Rio, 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 SPO, čau. Un tā tad, lai tagad nāk orķestras, bet pa priekšu Mārai vārds par programmu. Jā, protams, zīmīgi, ka orķestris programmu atklāja tieši ar Hermaņa Eglīša skaņdarbu Brīvdienas, kura pamattēma ir studentu dziesma Students apkārt klejo. Vēlāk dzirdēsiet Andra Baloža Čuči guli līgaviņa. Andris Balodis šodien ir arī īpašs cilvēks koncertā. Viņš koncertu ieraksta, lai tas jums pēc tam būtu pieejams. Tas tiek gan filmēts, gan ierakstīts skaņu lentais. Un pēc tam dzirdēsiet mūsu pūtēju orķestra lielmeistara Aivara Krūmiņa parafrāzi. Lūdzu, Rīgas Tehniskās universitātes studentu pūtēju orķestra diriģents Māris Martinsons. Thank you.
Es gribu teikt, ka mums visiem jātur nākošanā nedēļas nogalē īkšķi, vai ne? Kurā dienā māra mums jātur īkšķis ir? Nu, tad mēs izturam īkšķi par to, jo viņi brauc nākošās nedēļas nogalē uz Itāliju un piedalās konkursā. Lai jums labi veicas un paldies par šodienu. Paldies! Un tagad neliels starpbrīdis, 15 minūtes. Jauniešu pūtēju orķestris Ausaklītis ir viens no vispazīstamākajiem pūtēju orķestriem Latvijā, kas pastāvīgi darbojas jau kopš 1975. Gada. Tā diriģents un mākslinieckais vadītājs ir Haralds Bārziņš, dziesmasvētku virsdiriģents un aizrautīgs mūziķis, kurš savu laiku un enerģiju velta jauno mūziķu audzināšanai un attīstībai. Ausaklīti, kurš nākamgad svinējis savas pastāvēšanas 50. Gadskārtu, kādreiz spēlējuši daudzi, nu jau Latvijā un ārzemēs pazīstami profesionāli mūziķi. Orķestris ir daudzu dziesmu un deju svētku laureāts, kā arī piedalījies un saņēmis atzinību daudzos starptautiskos pūtēju orķestru konkursos un koncertos Eiropā. Ausaklītis tāpat uzskatāms par defilē, jeb orķestris kustībā aizsācēja Latvijā, Orķestra atskaņotajā repertuārā ir gan klasiskās mūzikas, gan džeza mūzikas skaņdarbi. Un šodien mēs klausīsimies brīnišķīgu komponista, fantastisku komponistu, kuru mēs jau vienu skaņdarbu dzirdējam, mūsu leģendas, mūsu tiešām korifēja, nu, tiešām gan trompetista, gan džeza mūziķi, gan komponisti, gan aranžētāji Aivara Krūmiņa skaņdarbs. Mēs klausīsimies Aivara Krūmiņa svītas atspūgi četras daļas, lūgums deja šūpos un marš, un vēl vienu pirmatskaņējumu šodien no visa mazliet ar vieglu smaidu. Diriģents Haralds Bārziņš, jauniešu pūtēju orķestris Ausaklītis. Lūdzu!
Liels paldies par jūsu krāšņiem apalsiem. Pūti orķestram Ausiklīts, jauniešu pūti orķestram Ausiklīts, viņu maestro Haraldam Bārziņam un arī komponistam Aivaram Krūmiņam. Protams, liels paldies! Un tātad šajā koncertā palicis vēl viens orķestrs, kas spēlēs šo programmu. Programmu jūs redzat. Tas ir Latvijas universitātes pūti orķestrs. Un šī brīdī mana kolēģa, kas būs arī diriģenti, priekšā nāks Māra Lemkana. Mēs sarunām, ka es kaut ko pastāstīšu, kamēr pārkārtos to skatuvu. Un tas ir kolektīvs, kurš radies 2008. Gadā. No jauniem mūziķiem, no vasaras projektu mūziķiem, no Latvijas jauniešu pūti orķestra mūziķiem un mūziķiem, kas grib spēlēt, kas atbrauc uz Rīgu gan no Balviem, gan no Daugavpils, gan no Rūjienas, gan no dažādām Latvijas pilsētām un kas grib spēlēt Rīgā kādā orķestrī. Un tā mums savā laikā izdevās izveidot šādu kolektīvu. Nu jau tagad 15 gadi jau nosvinēti un pašlaik mēs gatavojamies ļoti intensīvs pavasars, jo mēs gatavojamies, un arī jums tad klausītāji būs jātur īkšķi par mums 25. Maijā. Es nemaldos kaut kur apmēram 11. No rīta, 12. No rīta pēc Latvijas laika, ka mēs būsim Oslo konkursā vienā no visstiprākajiem konkursiem Eiropā, Eiropas pūti orķestra čempionātā, un tad mēs aicināsim visu Latviju turēt par mums īkšķi, es tāds ļoti ceru. Latvijas universitātes pūti orķestrs ir arī daudz brauc apkārt, daudz ceļo, daudz spēlē koncertu mūziku, un mēs arī esam nosaukuši savā laikā savu orķestru par koncertu orķestru. Protams, mēs spēlējam arī vieglo mūziku, visklaides mūziku, mēs spēlējam maršus, bet mēs neesam tiešām specializējušies uz soļošanu vai tā saucamā defilē programmām, jo tas prasa milzīgu darbu. Un es vienmēr esmu tādā labā nozīmē apskaudes orķestrus, kuri var atrast laiku vēl paralēli mēģinājumiem koncertu mūzikai, vēl atrast laiku iemācīties pareizi soļot ar pareizo kāju un pareizo roku, tas nav nemaz tik viegli. Un vēl spēlēt instrumentu, gan lielāku, kā tubu, piemēram, gan arī mazāk kā pikolo flautu. Tā Latvijas universitātes orķestrs izveidojas par koncertu orķestru un spēlē šādu veidu koncertu mūziku. Un arī mūsu orķestrs ir viens no tādiem ierosinātājiem šim koncertam, vajadzētu spēlēt. Un līdz ar to arī mēs programmā esam iekļāvuši vienu skaņdarbu, ko mēs atskaņosim latviešu komponistu šajā koncertā. Tā vismaz plāns pašlaik ir, vēl līdz galam nav, bet plānots ir, teiksim, ka tas varētu būt. Un mēs esam iekļāvuši programmā šī gada jubilāra Raita Rēriha skaņdarbu, Fantāzija pūti orķestrim pūti vējiņi, ļoti interesanta, ļoti krāsaina mūzika, jo Raitas Rēriks ir arī viens no tādiem mūsu pūti orķestru mūzikas bagātinātājiem visdažādākos veidos, teiksim, vieglāka mūzika, ļoti sarežģīta mūzika un lielam sastāvam, mazākam sastāvam, grūtākas pakāpes skaņdarbiem. Tas būs pirmais skaņdarbs. Otrs skaņdarbs būs tas skaņdarbs, kuru mēs tā kā plānojam spēlēt Oslo konkursā. Un tas ir jaunais komponists Dāvids Balodis, kurš faktiski tikai sācis un uzrakstījis pāris skaņdarbs pūti orķestrim. Un viņam ir tāds Hirosimas piemiņai skaņdarbs veltīts ar nosaukumu Hibakusha vai Hibakusha. Tas tāda modernāka mūzika, jo arī modernāka mūzika jāspēlē, arī šādā koncertā jāspēlē moderna mūzika. Un trešais skaņdarbs būs mūsu arī pūti orķestra komponistam, kur mēs arī skaitām pie sevis, jo viņš pietiekami daudz uzrakstījis darbus, tas ir Juris Karlsons. Protams, viņš daudz raksta un tikko saņēma arī lielo mūzikas balvu, un viņš man solīja, ka viņš būs zālē. Es nezinu, es ceru, ka viņš kaut kur būs zālē, varbūt aizmugurē. Un viņš uzrakstīja 2006. Gadā vienu ļoti jautru skaņdarbu. Faktiski viņš aranžēja no simfoniskās mūzikas. Mēs uzskatām, ka tas tomēr viņa oriģinālā mūzika. Skaņdarbu ar nosaukumu Zvejnieku ziņi, kāda viņa būs, bet man liekas, tas ir tās diezgan labs koncertu noslēgums, tāpēc mēs arī viņu iekļāvām šajā koncertā. Tātad šos trīs skaņdarbus, un pēc tam mēs teiksim jums lielu paldies, ka jūs atnācāt uz koncertu un gaidīsim tātad nākošā gadā. Tātad mēs varam tā kā nākt uz skatuves Latvijas universitātes pūti orķestrs. Gandrīz. Labi, aicinam skatuves Latvijas universitātes pūti orķestri.
Es gribu teikt lielu paldies Mārai par šī koncerta veidošanas palīdzību un arī diriģēšanu orķestri. Paldies, Māra!
Un vislielākais paldies Jānim Puriņam par šo ideju savest kopā visus pūtējus un visus orķestrus. Paldies jums. Viens jautājums. Vai zālē ir Juris Karlsons? Nav. Nu, jā, nu žāl, mēs gaidījām, viņš tā kā teica, ka viņš atnāks. Un mēs teicam, mēs noslēgsim šo koncertu, šo brīnišķīgo viņa rakstīto ziņu. Paldies jums visiem. Uz tikšanos nākošajos koncertos. Paldies jums visiem. Paldies orķestrim.